Усаки. Усаки? Да. Кукя му изпотен. Да бог си палёпо. Усаки, усаки. Kur mamma? Tepat. Tepat. Nav tepat. Nekur nav. Nav. Mamīte pazudusi. Bet atradīsies. Tāpat kā mans mazītis, tikai sarūks. Jā. Nu kā tad? Nu skrien. Skrien uz māju. Visur. Bezirgs ir mājas. Protams, nav mēs uzrunājām. Enija sabaidīs ir. Un kad es miru? Nebaidies. Te mēs sabaidījā. Neviens tur nav sadēts. Kā, tad nē. Kāpēc labs pa krūvīšiem nakājās? Ko tu izdegums bija saulēts? Rām spiedām pavošanājās. Nē, viņi rakājās. Es gribu mājās. Thank you.
neviens neatzīst. O, es to tevi nedirstu. Tu es savu mums slimnīcā neesmu bijusi un slimojusi ar ne. Tad jau citi laika arī jūnēlas priekšā. Iešu priekšā, bet tam neviens. Jau par jāmeļa ārstiešanu būs jāmaksā, tagad vēl es. Nu, poļi, visu. Es tā kā tā jāpārdod. Tāpēc jau jāļi. Apskatīt, kā paredzēt. Nelaimi gan neparedzēju. Bet mēs novērtēju zāci. Bet zāģie pie suna kalna ierozā. Pašu kalna nebūs pliks un nesmuks. Sarunā uzņēmē, bet pa priekš atsauc brāķers, lai novērtē. Tas ir labs priedzis. Dirtēvs teica, ka ja apstāte spiež, tad var. Tikai lēt nepārdot. Savu mūžu, kaut ko tādu neesam darījusi. Nē, lajāpīt. Labi, pateikšu Albertam pa ceļam, kur jāzāģiem un cik. Vai arī staigā pilmēnes naktīs, vai viņi tur sēd pie gultas? Tu, pasargi, Dievs! Jāiet vēl, Meinards. Varbūt tu pat man aizvedīsi. Nekad neesmu braukusi uz pilsētu bez vīriešu. Nē. Labāk kāds, kam viks izkalējās. Vazājies apkārt. Noblandījies cilvēks otrā dienā no strādātājs. Ievai nabadzīties slikti. Jūdz ātrāk zirgu, lai var tikt pie ārsta.